ir jādomā ne tikai par automašīnas izskatu no augšas, bet arī no apakšas. Šeit noteikti automašīnas sagatavošanā apakšas apstrādē. No sākuma mēs mašīnu noskalojam, lai viņi tīra. Lielākā daļa automašīnu gan Eiropā ražotām, gan arī citur ražotām, zem plasmasiem, nav tā kā veikta pilnīgi apstrādā antikorozijas, bet tikai grunas. Un to mēs noņemot plasmasas arī redzēsim. Kā redzam, riepa ir noņemta un tūlītās arī turpinās viņam arī aizsardzi. Šeit noņemts paspārnes, mēs arī nomazgāsim. Paspārnes pilnīgā visu neizsardzi, bet var redzēt tādu rūpnīcas apstrādi, kā kaut kur beidzās un tālāk nav. Viņa pasargāta ir no korozijas draudiem. Šai automašīnai mūžs apstrādātāji ir pagarināts par 5 gadiem. Un tas ieguldījums apakšas apstrādē un maz nav tik liels. Pie mašīnas pārdošanas mašīnai vērtība būs lielāka. Rūpēties par automašīnas apakšu, tās ir rūpes par pamatu.